Re, viss ēters ir te! Mēs jūtam jūsu atbalstu, tā ir izteikušies vairāk ukraiņi, kuri saņem atbalstu šeit, Latvijā. Un ar daudzām dažādām iniciatīvām, koncertiem, adītām zeķēm, 4x4 automašīnām, sakaru iekārtām, ārstu darbu un arī brīvprātīgā iesaistīšanos karā pret Ukrainu. Palīdzība tiek nodota vai sniegt arī kara gaitā. Un liela atsaucība arī iedzīvotāju ziedojumos. Kā tā tiek koordinēta un kādā palīdzībā pārvērsta par to? Tūlīt jautāšu Rūtai Dimantai Ziedot LV vadītāju. Rūta, labdien! Labdien! Paldies, ka pievienojaties mums šodien svētdienā. Redzam, ka šobrīd Latvijas iedzīvotāju ziedojumos ir nedaudz vairāk kā 6,6 miljonu eiro. Vai šobrīd varat apstiprināt, ka tā ir tā summa? Un kādā veidā tā tiek izdalīta vai kam tā tiek novirzīta? Ja, nu, Latvijas iedzīvotājiem nav vienalga, kas notiek Ukrainā, jo, manuprāt, katram ir jārīkojās, lai šādas netaisnības novērstu, un tāpēc tiešām ir saziedot jau 6,6 miljoni no iedzīvotājiem, no uzņēmumiem, lai sniegtu atbalstu Ukrainai. Un tas ir tikai caur mūsu Ziedot LV organizāciju, bet ir vēl dažādas citas iniciatīvas. Nu, tas, ko mēs ar ziedojumiem Ziedot LV esam paveikuši, tātad 5,9 miljoni no saziedotā jau ir pārvērsta pilnīgi reālā palīdzībā Ukraiņiem. Un lielākā daļa, vairāk kā 4 miljoni tieši Ukrainai palīdzība. Tā kā, kā tas notiek? Tātad pirmām kārtām Ukrainas puse ir tā, kura saka, kas ir nepieciešams, jo ne jau mēs šeit no malas varētu to zināt. Un tad sadarbībā gan ar aizsardzības ministriju, gan ar ārlietu ministriju šie pieprasījumi tiek pārbaudīti un tiek veidotas sūtījumi uz Ukrainu. Un tātad ar aizsardzības ministriju un kopā ar institīvu uzņēmēju mieram, Ukrainas aizsardzībai faktiski ir izlietot vairāk kā 3 miljoni eiro. Un tie ir gan droni, gan taktiskās brilles, gan taktiskie žņaugi, gan specifiska medicīna. Arī mūsu dokteri saņem no Latvijas palīdzību, gan automašīnas, gan visas tās lietas, specifiski radiotelefonu, visas tās lietas, kuras īpaši ir vajadzīgas teritoriālām aizsardzības vienībām. Daudz cilvēki patiesībā no biroja, no ofisiem ir stājušies savas valsts aizsardzībā un skaidrs, ka ir vajadzīgas arī bruņu vestes un ķivers. Tā ir pirmā vajadzība. Un arī ukraiņi paši saka, palīdziet mums aizstāvēties, jo, ja jūs nepalīdzēsiet, arī jūsu sūtītā pārtika mums vairs nebūs vajadzīga mūsu bērniem. Tātad faktiski mēs iesaistamies tajā daļā, lai palīdzētu ikvienam, kurš reāli ir pretī ienaidniekam, un tātad nodrošinātu viņu, lai viņš varētu izdarīt šo savu izpildīto uzdevumu. Tieši tā arī degviela tiek sūtīta, arī tās lietas, kas ir vajadzīgas, lai aizstāvētu savu dzimteni. Nu, un tad otra lieta ir humānā palīdzība, kur tiešām ir pārtika un medikamenti un higiēnas preces, kas iet uz dažādām pilsētām, piemēram, uz Hersonu, tagad uz Kharkivu arī. Būs skaidrs, kad mēs to nevaram pievest klāt, un tas notiek tā, ka tiek aizvests līdz robežu punktam noteiktam, kur ir saziņā ar Ukrainas un tad Ukrainas puse ar konveju paņem pretī un attiecīgi aizvēt tur, kad tas ir nepieciešams. Tātad šobrīd mēs sakam, ka karš ir ritējis mēnesis un jau vairākas dienas. Kurā mirklī mēs jau esam iestājušies ar šo palīdzību, kad tā ir pārvērsta no pirmiem ziedojumiem uz šo praktisko kravas piegādāšanu? Nu, mēs jau faktiski no pirmajām nedēļām sākām sūtīt palīdzību. Paldies aizsardzības ministrijai, kur šo to sadarbību palīdzot saprast, jo mums kā civilai organizācijai šādas zināšanas nav, un mēs arī, protams, nevaram iegādāties bruņojumu, un tas arī normāli, bet mēs varam tādas aizsardzības lietas. Un vēl viena svarīga lieta, kas ir no šiem ziedām šeit pat uz vietas, ukraiņu bēgļiem palīdzību, jo lielākā daļa no viņiem, kas ir otrā viļņa bēgļi, kas ir tieši no karadarbības izceļojuši, nu, viņi ir ar vienu somu atbraukuši šeit, ja? Viņiem nav apakšveļas, ko nomainīt, viņiem nav zobirs un tā tālāk, un tad ir atvēlēta nauda, pašlaik pusmiljons, lai varētu viņiem sniegt tūlītē palīdzību. Katram cilvēkam ierodoties, piereģistrējoties pašvaldībā 50 eiro pabalsts arī bērniņam, lai izlieto pēc savām vajadzībām. Un pēc tam attiecīgi var doties uz daudzām dažādām labdarības organizāciju noliktavām, kur var saņemt pavasara drēbes, jo daudz ir izbraukuši vēl ziemas drēbēs, un dažādas bērnu ratiņus un tādas lietas. Tā palīdzība tiek sniegta gan Ukrainā, gan
šeit Latvijā. Šeit Latvijā mazliet mazāk tiek lietot ziedojumi, jo nu, šeit uz galvas par laimi nekas nekrīt. Iesākot jau mūsu sarunu uzskaitīt, cik daudz dažādas ir arī citas iniciatīvas un šie ziedojumi tieši arī finansiāli naudas izteiksmē arī ir, manuprāt, tiešām iespaidīgi, bet vai jūs varētu teikt, vai mēs esam dāsni palīdzībā, ja mēs tā proporcionāli skatītos pret citu valsti un citu valstu iedzīvotājiem? Jā. Latvijas iedzīvotāji ir dāsni, lai arī varbūt uz tās pasaules daudz miljonu ziedojumu fona, 6 miljoni, varbūt ir piliens jūrā, bet tas ir ļoti, ļoti nozīmīgs piliens. Pirmām kārtām Ukraiņiem tas ir svarīgi, kad mēs viņus atbalstam, jo es teiktu, ka Latvija, Lietuva un Igaunija vislabāk saprot to, kas notiek Ukrainā, jo tomēr... Nu, teiksim, Polija arī bija šajā padomju blokā, bet tomēr mums šī neatkarība bija pilnīgi atņemta. Un iedzīvotāji ir ļoti saprotoši naktī. Un kas ir, man liekas, ļoti labi, ka tagad, kad tie mēs parādām darbībā, un tad, kad Ukraiņi atbrauc šeit, viņi arī kļūst par brīvprātīgiem. Mūsu organizācijā ir vairāk Ukraiņu brīvprātīgie, kur palīdz jau saviem tautiešiem. Un vēl pavisam īsi... Mēs esam nepilni 2 miljoni iedzīvotāji. Ukraiņi ir vairāk nekā 44. Un, protams, ka katrs pasaulē šobrīd palīdz. Bet ko jūs domājat, ko mēs vēl varētu darīt? Nu, es teiktu, tos cilvēks, kas ir atbraukuši šeit, uzņemt kā brāļus un māsas un neteikt, ka, kāpēc mēs palīdzam Ukraiņiem un nepalīdzam savējiem. Jo tā nav. Mēs palīdzam gan tiem, kas dzīvo šeit Latvijā, šeit piedzimuši un uzauguši un dzīvo, gan arī tiem, kas ir atbraukuši un saprast, ko šie cilvēki ir pārdzīvojuši, ko viņi ir pazaudējuši. Un kad faktiski mēs ar savu sirsnību mīlestību varam viņiem palīdzēt dziedēt tās sāpes. Paldies jums, Rūta, par šo sarunu. Tā atgādināšu studijā par to, cik mēs spējam palīdzēt Ukrainai un kādā veidā šī palīdzība tiek pārvērsta praktiskos veidos, stāstīja Ziedot LV vadītāja Rūta Dimanta. Ar šo interviju arī